Kompānija ABB ir starptautisks uzņēmums, kas darbojas vairāk kā 100 valstīs, un tas pārstāv tādas nozares kā elektrifikāciju, automatizāciju, robotizāciju un elektriskās piedziņas. Kompānija var piedāvāt jebkādu risinājumu un arī pēcpārdošanas servisu. Liels prieks šogad šajā tehindustrija izstādē parādīt šo ceļu. Šeit ir redzams viens no ātrākajiem ABB robotiem, IRB360, Flex Pieķis. Viņš spēj strādāt līdz pat 10 metriem sekundē kvadrātā ātrumu, un viņu var piemērot dažādās rūpniecības nozarēs. Tā skaitā čipšu pakošanā, dažādu citu saudumu pakošanā. Līnijas galā ir novietots skara rises robots IRB910. Šādi roboti tiek uzstādīti Latvijā aizvien vairāk dažādās nozarēs. Robots ar kameras palīdzību nosaka objektu uz konvejera lentes un tad to pārvieto uz nākošo. Un tādā veidā ir iespējams panākt elastīgu risinājumu jebkādai ražošanai, bet ja kaut kas ražošanā mainās, to ir viegli adaptēt.